Sportiskā un draudzīgā gaisotnē divu dienu garumā aizvadītas Madonas nodu uzņēmēju sporta spēles, kopā pulcējot 14 stipras komandas. Sporta spēļu mērķis ir ne tikai cīnīties par uzvaru, bet arī neformālā gaisotnē iepazīt kolēģus, sadarbības partnerus un labi pavadīt brīvdienas. Kamēr komandas cīnījās par kodpilnajām vietām, īpaši bija piedomāts arī par līdzjutējiem un dalībnieku mazajām atvasēm, kuriem tika piedāvātas interesantas individuālās disciplīnas. Kā sacensību atklāšanas runā atzina Madonas noda domas priekšsēdētājs Agris Lungevičs, šī ir ļoti laba un stipra tradīcija Madonas novadā, kas ar katru gadu turpinās un attīstās tikai uz priekšu. Jāpiebilst, ka visas dienas laikā komandas sacentās pavisam 10 sporta veidos – orientēšanās, volejbolā, minifutbolā, jautrības stafetē komandas garā, virves vilkšanā, loka šaušanā, badmintonā, olu lidojumā un visbeidzot bosu cīņā, kurā sacentās uzņēmumu vadītāji jeb komandu kapteiņi. Dienas noslēgumā tika sadalītas kodpilnās vietas. Kopvērtējumā uzvaras Laurus Plūca uzņēmuma SIA logumaiņa komanda ar nosaukumu Visi logi gaiši spīt. Kodpilno otro vietu sacensībās izcīnīja uzņēmuma SIA KV zobārstniecības komanda Urbēji, savukārt trešā vieta uzņēmuma SIA Trastbūve komandai.